Re! Viss ēters ir te! Latvijas vieglatlēti atkal var trenēties augsta līmeņa iekštelpu manēžā, nevis braukt uz ārzemēm. Jāņa Daliņa stadionā Valmierā trenēs gandrīz 90 atlēti, kuri gatavojas iekštelpu vieglatlētikas sacensībām nākamā gada sākumā. Jauno sportistus trenē bijušie un arī pašreizējie vieglatlētikas sportisti. Jāņa Daliņa stadiona sporta manēžu daudzi pašreizējie un bijušie atlēti gaidīja ilgi. Galvaspilsētā vieglatlētiem bija iespēja trenēties Rīgas nacionālajā sporta manēžā, taču Valmierā iekštelpu manēža ir modernāka un atbilst pasaules līmeņa standartiem. Nu, es gaidīju visu savu sporta mūžu, un tad, kad viņš jau iet lēnām uz beigām, tad beidzot manēža parādīsies. Bet, nu jā, tas ir ļoti labi, ka ir viena ļoti laba manēža. Cerams, ka būs vairāk. Kartslēcējs Mariks Ārens paralēli profesionālajiem sportam uzsācis arī treneru darbu un skolo jaunos vieglatlētus. Skrien un stum. Tik vienkārši. Skrien un stum. Easy. Taisnes, kur tu atliecies? Neatliecies, ok? Jauno sportistus Jāņa Daliņa vieglatlētikas manēžā šajās dienās kopā ar mammu trenē pirms 8 gadiem karjeru noslēgušais sprinteris Staņislavs Olijārs. Īsu laika periodu Olijārs bija fiziskās sagatavotības treners futbola klubam Liepāja un Latvijas futbola izlasē, bet sporta komandas bijušais barjeras skrējais vairs netrenē. Fiziskās sagatavotības treneriem komandas nav tik lielas ieteikmes, un, protams, kaut vai treneris ir treneri, kuriem strādāju, kuri atbalsta vismaz manas idejas, bet viņiem arī ir spiediens no augšas, viņiem ir savs plāns. Ne visi grib uzticēties, ka, kad es, piemēram, saku, ka skaties, tev puiši var būt vēl labāki, un ja viņi labāki, viņi būs labāki visas arī tehniskas jomas. Un, es nevaru sev realizēt tur arī tā, kā vieglatlētikai. Man patīk, ka es redzu savu rezultātu, savā darba rezultātu, man patīk. Vairāk nekā 18 gadus profesionālajā sportā pavadījušais Olijārs atzīmē, ka pandēmija stingri ietekmēja vieglatlētiku un vismaz pagaidām sprintā nav augsta mēroga sportisti. Iepriekšējā ziema, kad nevarēja trenēties iekšā, ja, un tad mēs zaudījām veselu sezonu visi, ja, mums, nu, vieglatlētiki. Un tas, protams, ietekmēja arī masveidību ietekmēja. Līdz gada beigām Jāņa Daliņa stadionā trenēsies 85 sportisti, no kuriem mazāk nekā puse ir Latvijas izlases vieglatlēti, bet pārējie ir dažādu sporta klubu atlēti. Pēc jaunā gada uz sporta manēžu trenēties brauks arī Lietuvas, Igaunijas un Somijas sportisti. Lotārs Zariņš, RTV.